Labvakar, mīļie pasaku draugi! Mēs turpinām lasīt pasakas Sprinkšļu dzirnavās. Labvakar, Lapsiņ! Labvakar! Kā tev klāja šajā svētu gaidīšanas laikā? Vai, ļoti labi! Gaidu šokolādi! Tu kāds bērns arī satiec? Jā, protams! Un ko tev bērns stāsta? Viņi tev arī pačukst, ko viņi grib Ziemassvētkos? Nevar teikt, tas ir liels noslēpums. Liels noslēpums? Jā. Nu, tad ir jāgaida Ziemassvētki, tad visi noslēpumi nāks gaismā. Kas kuram būs sadāvināts un ko kurš būs gribējis? Jā, bet lasīši pasaku. Noteikti, tāpēc labi. Mēs arī šeit esam, lai mēs kopā lasītu kādu skaistu pasaku un šoreiz par diviem kraukļiem. O, kraukļi man ir draugi. Nu, es domāju, ka visi meža iemītnieki, izņemot varbūt zaķi, Zaķis tev varētu nebūt draugs? Nē, Zaķis man ir vecs čoms. Ah, tad ir pavisam jauki. Jā. Tuvojās Ziemassvētki. Jā. Tie gandrīz jau bija klāt. Vieni priecājās, citi satraucās, nemiers pārņēma visus, arī putnus. Visus. Vecajā ozolā uz līka ķeburaina zara sēdēja divi kraukļi. Viens ļoti nopietns, cienīgi izslēja savā melnajā tērpā, otrs mazāks tāds kā neapmierināts un kaut ko sparīgi klāstīja. Paklausies, āķīt, ko es tev teikšu. Klausies uzmanīgi, jo esmu apdomājusi katru vārdu, sacīja krauklīte. Tu pats redzi, kāda rosība notiek mūsu pusē. Visi kaut kur skrien, lido, lec, kaut ko ķer un grābj un stiepj uz mājām. Ko tu stiepj uz mājām? Es šokolādi. Šokolādi? Jā. Kur tu dabūni šokolādi? Nevaru teikt. Man ir savi kanāli. Tu neko nevari teikt? Nē. Ārprāts. Vienīgi tu te sēdi kā putnu karals un izturies tā, it kā uz tevi nekas neattiektos. Ak, šīs sievietes. Sirds. Sirds mana nerātnā. Sirds mana straujā. Tai, rai. Vai atvaino, lasi pasaku. Jā. Tas bija viss, ko nepakustinādams ne spalviņu noķērca krauklis. Kas ar sirdi tev slikti? Jā. Krauklīte nesaprata? Jā. Nē, pilnīgs mīļvārds ir sirds āķītis. Ak, jā, tātad āķīt pēc manām domām tev jāmaina attieksme, jo svētki vien paši mājās nenāk. Tu atkal aizmirsi sirdi. Kraukļa miers šķita nesatricināms, toties krauklītes pacietība bija galā. Jā. Sirds! Viņa iesaucās. Tev nemaz nav sirds, tikai tāds āķis vien, jo tu nedzirdi, ko saku. Es dzirdu ļoti labi. Tu esi kļuvusi nedaudz aizmāršīga. Aizmāršīga? Par ko mēs te vispār runājam? Es cerēju, ka būs kā dziesmā. Krauklīte sēž... Ozolā, zelta koklē rociņāji, kādu dziesmu koklē viņš, kādu dziesmu koklē viņš. Pag viņiem ir konflikts ģimenes. Viņiem ir konfektes ģimenē, bet konflikts arī briez, bet cerams, ka ar konfektēm to varēs atrisināt. Jā. Bet tu! Krauklīte apklusa, jo pa lielu ceļu, kura malā auga ozols, tuvojās kāds braucējs. Nu. Saldum vedējs, noteica krauklis. Jā. Nu, gan jau, ka saldējums tev arī garšo ar šokolādi. Jā. Saldumi, lai izput visi saldumi. Krauklīte savu sašutumu izteica tik skaļi, ka saldum vedējs satrūkās. Nu. Viņš nenovaldīja braucamo un iegāzās grāvī ar visu riteni. Daudzie sainīši no lielā groza izbira pa krūmaino grāvmalu. Piķis un zēvele, sodība ne krauklis! Pie sevis pukojās vīrs, sliedamies kājās un lasīdams izbirušo kravu atpakaļ grozā. Daļu salasīja, bet vēl daļa palika nepamanīta. Uzstūmis braucamo atpakaļ uz ceļa, saldumvedējs steidzīgi aizbrauca. Prom bija? Jā. Krauklīte paskatījās uz leju, uz sainīšiem grāvī un noteica cienast spēlējumu lauku zvirbuļiem. Arī krauklis paraudzījās lejup. Brīdi padomājis, viņš sacīja,
Es to visu salasīšu un aizsūtīšu pēc piederības. Kā Krauklis teica, tā arī darīja. Viņš atgriezās tikai pēc krietna laika, nesdams sev līdzi kaut ko ļoti smagu. Nu? Kas tad tas ir? Ko tu esi atstiepis? Nu. Brīnījās Krauklīte. Nu, kādi tev ir varianti? Nav. Saki. Nekādu? Nē, saki. Ārprāts. Tā ir kokle. Saņēmu to kā dāvanu no saldumtirgotāja. Viņa ģimenē neesot koklētāju. Šī koka kasta ir kokle? Un kur tad zelts? Zelts, mana mīļā, ir stīgās, kad tas skan. Ieklausies. To teicis, Krauklis ar spārna galu klusi ieskandināja kokli. Krauklīcēš uz olā, paša stāba galiņā. Kādu dziesmu koklēviņš, kādu dziesmu koklēviņš. Jā. Nu lūk, un arī šī vakara pasaka Springšķļu dzirnavās ir galā. Mīļie bērni, mums to ir pāris pasaku vakaru priekšā. Bet šajā vakarā mēs ar lapsu jums sakām ar labu nakti. Atā! Par pasaku ierakstību Springšķļu dzirnavās sirsnīgs paldies viesnīcas Springšķļu dzirnavas īpašniekiem Vivianai un Jānim Zipiem, seno tērpu māksliniecei Majai Ulmei, fotogrāfei Karīnai Jurciņai, leļļu aktrisei Mārītei Šeimanei un skaisto leļļu autorei aktrisei Ilzei Ukinai. Pasakas vēl skaistu Ziemassvētku laiku!